Savarbībā ar William Hill. Zin, kas bija Miss Bum Bum, atceries? Kā to degam manam krūtīm? Nu, nav ko vaimenot. Viens krāns uz 6 cilvēkiem. Parādīja vienu pirkstu, ja? Jā, publiskais no nūdiskais. Esiet sveicināti skatītāji, mēs priecājamies, sadodamies rokās, skatāmies debesīs un sakam paldies tev, paldies tev, paldies, jo mums jau 3 dienas pēc kārti vairākā plus 16. Andra, kur tev uzrakst? Šodien tu esi ar pliku krūti. Kā tev deg ar manam krūtīm? Tev kaut kādu uzrakstiņu, kaut kas šis, kuri palikuši? Just fucking Vai tas ir otrādāk? Nē, es tev ļauju arī atpūsties no maniem uzrakstiem, lai tev manas krūtis nenolaiž no ceļa. Karstā nagla, tikpat karsts kā laiks ārā, liels prieks par Latvijas futbola izlase, kur pārspēja slaveno Andoras izlase, kas šad un tad ir spējis mums pielikt kāju padeni. 3-0. Paskaties skatītājiem. Skatītāji neapmierināti. Alus, lai tam tālu rindā jāstāv, bija milzīgi uz vienas. Nē, es lasīju jau komentāru. Komentārs labi. Viens krāns, kā viens bija rakstījis, viens krāns uz 6 cilvēkiem. Nu, grūti bija. Nu, Lašenko pēc tam solī, ka nu, šovakar būs okej. Okay. Nu, es domāju, vat, kad vinnē 3-0 ir savu problēmu. Un problēma ir tas, kāpēc Uldriķim nedāv iesaist. Jā, tu par to daudz prasīji. Nu, kāpēc nedāv? Nu, izrādās, kad Ikauniekam bija pret to vārds ar kaut kādas problēmas, viņš nebija iesists, viņš arī gribēja viņam iesist. Jā? Jā, tā ir viena versija. Otra versija ir, Uldiķis jau gājas iesist, viņš ir, zin kā, viņam ir sarunāts, pirmais, otrais, trešais, ceturtais, piektais numurs, jā. Bet es domāju, nu, ja Ikaunieks būtu atļaus Uldriķim iesist trešo, Un tas būtu labs solis, nu. Nu, kāpēc ne? Nu, kāpēc nu, es nezinu. Bet, un tagad izrādās viņiem abiem prasīja šo jautājumu, un vienkārši izvairās no atbildes. Nu, jā. Saprot, znači, tur boksīņš. Kaut kas ir. Bet katrā ziņā, ja tas taisa rezultāti 3-0, tad lai viņam iekšā... Nē, nu, labāk, lai vienmēr būtu 3-0, un kādam ir hat-triks, ja? Bet, nu, jā. Redz, ko nozīmē komandā līders. Ir parādījies forši. Jā, bet redzēt, Andors sākumā ļoti labi spēlē. Nebūtu tā. Un visi trīs goli no standarta situācijām. Visi trīs goli no divi no brīvsitieniem un viens no pendels. Jā, tā kā tas ir mūsu spēks, brīvsitieni. Nu, tagad šodien Lichtenstein, nu, tur jau nezinu, kā tur viss būs. Tā ir bišķi stiprāk par Andoru, bet tāpat ir jāspēlē. Dodam naglu? Dodam. Karstā nagla aiziet. Pēdējā nagla ir, mums ir saistībā ar Nācijas līgu. Kāpēc tu esi iedevis pēdējo naglu? Kas tev nepatīk Nācijas līgā? Nācijas līga ir pēdējā nagla tas, ka tas ir pēdējā, nu, vairāk nebūs lielākais sacensība, kas šodien notiek futbolā. Labi, nu, pārējais visi beidzies. Visi beidzies. Tā ir pēdējā futbola nagla, ja? Tā es teikšu. Jā. Nu, mēs redzam, mēs vēl nevaram pierast tās grupas. Nu, piemēram, Beļģi zaudē 0-4 Nīderlandē, ja. Nu, tas mēs redzējām Itāļu 1-1 nospēlē ar Vāciju. Ar Vāciju, jā, jā. Tur, nu, katrā gadījumā, nu, tiem, tā ir kaut kā jocīgi pierast, ka ir kaut kādas grupas, un kur viņi spēlē, nevar vēl tā piešauties. Bet katrā gadījumā, nu, ir Ungāri, piemēram, vinēja Anglis, kur nebija 60 gadus vinējuši. 60. Kādreiz 60. Gados bija baigi spēcīga Ungāra izlase, viņi visi tas pēc kārts. Jā. Tad Ungāriem tas futbols tā kā nokrit, visi tie puškaši un visi, kas saka, vietā nekas neatradās. Un tagad viņi vinēja un baigi priekvec. Tā kā, nu, Nācijas līgu, mēs tur piedalāmies un, kas saka... Nu, tā teikt, Anglijas futbola izlase... 4 mači pēc kārts ies, būs ko skatīt. Tā teikt, Anglijas futbola izlase sagādāja brīnišķīgu dāvanu, zaudēt Ungārijai un savai karalienai. To? Orbans dikt priecīgs bija. Orbans... Johnsonam droši vien parādīja vienu pirkstu. Ja? Jā, vairākas, domāju. Kā nagla pakaļā, nezinu, kurā pakaļā tā būs, kuram tas patiks, nepatiks, bet laikam pēc 4 gadu, pēc 4 gadiem Pērtija atgriežas Liepājā. Jā, tas vispār interesanti, tas Pērtijas vispār stāsts. Kāpēc viņš vien no Laumiers aizgāja? Viņš teica, ka ies uz lielu klubu, tur ņems zonu, līdz te gribēja. Es domāju, tur visi nojukt. Nu, tas lielā kluba variants. Nāc nu, apkārši mazu klubiņu atnāca. Jā, nu, tur uzreiz atlaida Liepāja treneru. Nu, Pērtī varēs tagad tā kā pierādīt gan Valmierai, gan... Bet interesanti, zināt, Liepāja nu, maz tik sūdīgi nav sākusies sezonu, ļoti labi sākusies. Nu, labāk, nav, bet nu, viņi, zin kā, viņi šodien nu, pēc tā spēka ceturtie. Un līdz ar to, došiņ atnāks Pērtī, nu, nezinu. Es domāju, pirmais konflikts Karašovskas Pērtī, kā tev liekas? Nu,
Skatīsimies, kā ies kopā. Jā, tur jau starkombi, kam bija tas konflikts ar Karašovu? Kā, kuram nav bijis konflikts? Jā, nē, bet... Pasaka, kuram trenim nav bijis ar Karu? Kazakēču vispār labākais draugs. Jā, tā kā, okei, okay, viskārtīgi. Okei. Okay. Gaidam action. Futbola action. Kā nagla pakaļ tā bija. Vai manu nagla, ajajaj, sitam olas darum, ko mēs gribam, nekas nav precīzāks kā olas išana, bet nu, no mazlietiņa varbūt beidīga situācijas uz labāku, pavaimanāsim par Ostapenko. Nu nav ko vaimanāt, nu tenīs saucamajās, Dubuls... nē, tajās viens spēlēs, nu tur viņi ātri izkrit, bet šeit aizspēlēs uz pusfinālam, tas Viņš tagad paliek par tādu dubultspēļu no vienas spēles uz dubu. Jā, nu, labi panākumi. Nu, klausies, viņa bija tālu, lai izcīnīja titulu. Tas pusfināls, jā, nu, tur jau arī viņa pirmo setu vinnēja, otro zaudēja, trešā cīņā zaudēja. Tā kā, nu, es teikšu tā, nu, mums ir labi dubultspēles spēlētāji. Labi, vai mēs esam pazaudējuši vienu spēļu spēlētāju? Bet interesanti, ka viņi ir ukrainieti ir kopā. Un vēl labāk ir tas, kad viņi neko nav pateikusi par Ukrainas kāri. Tā kā man ļoti interesē, ko viņi viņies ir teikusi. Tas ir labs jautājums. Nu, atgādināsim vai neatgādināsim. Bet paskaties, kas tad notiek tālāk? Nu, stāsts, kas šeit nu, notiek? Ir divi uzvarētāji, Švontek un Nadals. Jā. Jā. Bet kāpēc viņi tā brīnās? Uz ko viņi brīnās, kā tu domā? Nu, grūti pateikt šo te. Jā, kas tas ir? Džeks kovāts. Levandovskis. Nopietni. Jā, un viņa pateica, ka viņa viņu nav redzējusi, ka viņš ir atnācis tajā boksā. Viņš saka, ja būtu viņa redzējusi, viņš toši tik labi nespēlēt. Viņš nervoz. Viņš bija ļoti priecīgi, ka viņu ieraudzīja. Un viņš, nu tā, es teikšu, kas man patīk, ka poļi atbalsta. Poļi. Nē, nu, malāc, nākošais iespējams Barcelonas futbolists. Jā. Un, bet nu, šitā meitene nākos ar Štefi Grāfu. Kā ja? 35 uzvaras pēc kārtas. Viņi ir, ja viņu nākošo spēli vinē, viņai pieder pasaules rekords. Pēc kārtas pirmā gadsimtā. Es nezinu, kas bija 20. Gadsimtā, tur visādi brīnumi. Kurš to zin? Aiziet! Jā. Super, paldies. Nu novēlam Ostapenko. Nē, nu vēl pa Nadālu, jā, pasaka, ja mēs to... Nadāls vinē Rūdu, kurš viņu akadēmijā trenējās, jā. Bija interesanti pusfināls viņam Zverevu, kurā, nu, baigā cīņa bija, bet un, nu, stundu 33 pirmais sets bija, zin kā, cits spēle visker, jā. Jā, un nelaimēs kārtā Zverevs pamežģīja kāju un viņa ar ratiņiem aizved, tā kā. Patiks up, jā. Domāju, ka Nadālu vajadzētu ar ratiņiem vest, jo tam, no. Nē, Nadālam labs jautājums, viņam uzdev tādu jautājumu. Ko tu liktu, nu, ko tu izvēlētos, vai nu vinēt, vai nu to, vai uzlikt jaunu potīti? Viņš saka, jaunu potīti, esam ieri zaudēt ar Roland Garros, bet uzlikt jaunu potīti. Tā kā, nu, tas atdal, viņš tagad no Wimbledonas ir atteicies, nu tā jā. Jā, tā kā, bet jā, viņš ir pirmos divus Grand Slams vinnējis, jā. Un trešo atsakās skaisti. Tā kā, nu, Roland Garros ir ļoti liels, pasties, skatītāji pilns, kādas emocionālas runas bija. Nadāls gan pusto raudāja visu laiku. Nu, iedomājies, cik tas... Nu, tu nevar saprast vienu lietu, ka sportis sadod visu, un tad viņš uzvar. Un tajā brīdī viņam, nu, viņam visu atlaiž, ja, un viņš vairāk nevar. Un visu tā publika pieceļās tur, nu, kā saka, emocionāli. Nu, patika. Neko, nu, tas ir tā liela tenisa svēta, kur diemžēl, mūsu tenisisti vien mazāk un mazāk redzam tur. Un arī junioros mazāk redzam, jā. Nu, Mums ir jaunā paudze kaut kur. Pazudus, jā. Pazudus. Iepazīstu leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Lai kā tas arī nebūtu, mums arī viena zelta nagla. Finalissimo Argentīnā. Tu zini, kas ir Finalissimo? Nē. Tas ir, kur spēlē Dienvidamerikas čempions pret Eiropas čempionu. Ah, jā, tā, pareizi. Tad Argentīna un Itālija, ja tu okay, zini, ja, tu okay. tik tālu zini. Pēdējo reizi, kad bija 1993. Šis pāris, ja? Nē, 93. Gadā šis izspēlēts tik pēdējo reizi. Kas tad notika? Nu, viņa atcēla un tagad viņa atkal atjaunoja. Tā kā, nu, ko es gribētu pateikt? Nu, ja kāds skatījās to spēli, es pats noskatījos, nu, visi tie komentātori saka, nu, tā bija Messi labākā spēle sezonā. Jā. Ja tu redzētu, viņš visās divciņās gāja, viņš vispār nesačkoja, viņš tādā kaifā, pēc tam, kā viņš priecājas pat uzvar. Tātad viņam ir trīs tituli, viņš ir olimpiskais čempions, ja? Viņš ir Dienvidu Kopa Amerikā, un viņš izcienīja šito finalissimo. Viņam paliek pasaules kausa. Un ja viņš to
visu vinnē, tad, tad viss saka, ka viņam slikta karjera ir Argentīnā. Jā, tieši nu, tādu četri titulu lielajā. Nē, nē, trīs jau ir, un ja viņš dabūs ceturtā, es domāju, viņš var mierīgi beigt karjeru. Kāds bija rezultāts? 3-0 sagrāva. Vispār, jā, un tur bija Argentīna, nu, vienkārši divas galvas pārāk. Itāļiem ir kaut notikusi arī, mēs redzam, Kelīni, kurš arī zvaigs. Jā, Tam pēdējā spēle izlasē galīgi nesanāca. Nu, tas nekas? Nē, nē, nu ko, nu zin kā, gribas jau pēdējo spēlē atcerās. Tā kā, mēs atcerēsimies. Vispār Argentīna tādu futbolu var izcīnīt arī pasaules kausu. Super. Ļoti spēcīgi. Dodam zelta, naglu zelta finalissimo. Bronzas ir leģendārā nagla. Ukraina vēlsa. Tie, kur skatījās, kā Ukraina cīnījās ar Ar Skotī, jā, nu tur arī bija 2-0, tad 2-1, 3-1, jā. 3-1, jā, un nu ko? No vēls situācija daudz grūtāk, jā. Pirmais taims zaudēts 1-0, jā. Jā, nu, un mēs redzam, kad spēle nu, nevarēja salaust, un Ukraiņiem šis čempionāts iet garām, jā. Jā, bet bija tik tu. Bija tik tu, bet... Čeņiem par daudz emocijas. Zikā, jūs sāk pats savos vārtos sita, jau tā arī. Jā, ja tu palās vēl Krievu presi, kurā saka, kad vat, mēs nepalaida, ko tie tur darīja apmēram. Mm-hmm, mm-hmm. Tā kā, nu, Bēls, kurš vispār spēlē golfu un reālā vispār neiznāk laukumā, Vēlsā neskapēc viņš tur ar savu izlasi labu spēlē. Tā kā, nu, kaut kā arī bīstam. Ko tā, nu, mēs jau viss gribējām. Starp citu gribēja Ukrainai iedot vēlkārt, tu zini to? Nē. Bija iedot, viņi atteicās. Viņi gribēja spēlēt. Visu cieņu. Tā kā, nu, tas arī viens no tādiem momentiem. Nu, es domāju, katrā ziņā visi futbola līdzjūtēji, kur skatījās, tie noteikti bija par Ukrainu, lai ar koņi arī spēlētu. Ok, nākamreiz. Dzels Snaglo. Nu, te es tev gribu paslavēt. Ja nu kāds būtu iedomājies, ka tāds te fināls būs Golden State Boston. Tu nevarēji iedomāties. Nu, es toreiz teicu, ka nē, tu teici, ka būs Hobson. Nē, sabiet, te... Tu jau var pateikt, ko tu gribi, ja? Bet jautājumi jābūt, kur ir tā, nu, kur tā sals. Nu. Sals bija tas, ka šitā komanda čempionāta vidū bija vispār netika play-offā. Jā. Viņiem bija nu, negatīvs bilants. A, kas notika? Nu, ot, notika komandā kaut kāds pārmaiņas, jauns treners, tur uzstādīja kaut kā iespēlējās komandu, līderi sadalīja lomas, Jā. Un viņi tā sāk spēlēt, ka vienkārši visi... Un zini, kas ir interesanti, ka viņi ir psiholoģiski spēcīga komanda. Viņi ļoti labi spēlē izbraukumā, ja. Mm-hmm. Viņi, nu tāda komanda pilnīgi, un mēs parādījām pirmajā mačā, ko viņi izdarīja. Viņi vienkārši pēc trešās, ceturtais jau domāju, visi zaudēs, viņi paņēma salauz un vinnē 20 cik tur pār punkts. Jā. Jā, un vinnē, nu es domāju, Golden State ar Steve Kerr kopā, viņi nav tādā situācijā jau bijuši. Kad viņi pirmo maču mājās zaudē savā laukumā. Tā kā, labi. Nu, būs pavisam cits scenārijs. Mēs gribam 7 spēles. Es tev gribēju prasīt, cik spēlēt. Es gribu 7. Es arī gribu. Un 7. Un pagarinājumā. Un 7. celšos augšā. Šitāds raiders valim. Ja būs 7 spēles, tad es piecelšos. Jā, tad, nu, tikai nē, tā jāiet ātrāk gulēt jāstāst. Nu, 7. mačs, tu zini, ka tur vienmēr viens būs uzvarētājs. Tu domā? Nē, nu, apie sastāstu tu nezini. Tu man pārsteidz. Ok, ko teiks par NHL playoffiem? Nu, tur arī jautri. NHL, nu, tur Colorado. Citi šitos ar S2 es adminējis, un es Rangers sajaudu. Šit ar 7. mačā Rangers vinnē. Man bija Hurricanes un Lightning. Ja? Arī bija adminēts. Tā kā, Bagins, es biju gan nu, 3 no 4. Nu, Avalanche, kā spēlē, 3-0, tur bez variantiem. Šis būtu labs fināls, ne? Avalanche Rangers? Nu, es teikšu, ka te vienalga kāds fināls ir labs. Iedomājies, ka divi labākie uzbrukumi vispār līgā spēlē tagad, bet nu, tas Avalanche, tad, nu, viņam tā komanda ir tāda, kaut kāda, es nezinu, kosmonauta. Oileram ir atkal divi labākie uzbrucēji, bet nu, viņam nav vārtsargs, viņiem nav aizsardzība. Un katrā gadījumā 0-3, nu, skaidrs Avalanche, bet šeit baigais jautājums. Nu, Es kaut kā neticu, ka tām pados to sēriju. Būs 7 meči, man liekas. Oi, cik forši skan. Labi, to arī novēlam. Opa, lai aiziet. Tas arī viss mums dzels naglā. Nākamā ir naudas nagla. Un šeit mēs skaitījām. Bija jāskait veselu nedēļu no iepriekšējā raidījuma. Un saskaitījām. Mums ir pirmais miljardieris. Esošais spēlētājs. Kurš vēl spēlē? Jā. Runa par šo te nabadzīgo. Jā. Bet, kad paceņu paņem, paspēlēties. Kā kurš negribētu. LeBron James oficiāli miljardieris,
vēl nebeidzot karjeru aktīvi spēlējot. Nu, tur gan jāskat visi leigumi, visādas reklāmas. Nu, bet tur jau ir tas, kas, piemēram, kur ir tas āķis viņam. Tas, ja tu esi ļoti sociāli aktīvs, līdz ar to tev ir vairāk sponsori, tev ir vairāk, līdz ar to vairāk naudas. Nu, labi, viņam ir vairāk, kas saka, pienākumu tur reklamēties un tā tālāk, bet, nu, Nu, viņš droši vien, viņam ir, redz, kāds viņam numurs tur ir, ja? 23. Vēl kopā, ja? Tas jau vecais numurs, viņam ir sastais, man liekas, ja? Tagad. Jo, bet viņš, man liekas, grib noķert Maiklu. Viņiem ir tāda, tas arī nav nabaks. Tam arī pa, būs divi basketbolisti miljardieri, lūdzu. Jā, tas ir kaut kā fantastiski. Jā, to var izdarīt. Tā kā, bet vēl viņam dēls nāks ārā, tas arī būs lielākā intriga, ko visi Amerika runās. Jā. Un vēl Lakeram vispār nākšā sezona, tas arī miglā tīt. Tu, man liekas, nezinu, kas ar to notiek. Kas būs? Jo, būs labi. Nē, nu tas ir tas, ka viņš tur nosaka sastāvu, un tā ir tā lielākā. Ne, ne. Bet kaut gan jauns treners redzēs, kas tur būs. Ok. LeBron, ja tev vajag kādas ieteikumus, droši jā, zvani mums. Prasi, jā. Fanu nagla. Manē, nu viens no stabilākajiem Liverpool spēlētājiem pamet Liverpoolu. Jā. Jā, vai interesanti, viņi, ko es izlasīju, ka viņam pat viņš nav prasījis jaunu līgumu. Viņš jau uzreiz nospēl un čau. Un interesanti tas, ka viņš pateica tādu tekstu, ka kad ir tā kā, es nezinu, kas to ir izveidojis, ir bija Senegālē liela aptauja. Nu, tā kā balsošana par vai klubu. Vai to vajag darīt, vai nevajag? Jā, un 70% atbalstījuši, ka viņš, lai iet prom no Liverpools. Tad man ir jautājums, arī tik to kā uzdev jautājumu. A, kāpēc, kas Senegālē pret Liverpooli? Nu, jā. Jā, tas man ir tāds, kas viņi kaut ko izdarījuši tā, ka balso, a, kur tad, tad nākošo viņš balsošanu taisīs, a, kurā klubā man iet? Nu, it kā bērni viņam Bet ir. Viņš ņēms viņš... vērā to? Balsojumu. Nē, nu viņš ir pateicis, ka, nu, ja tauta tā domājas, tad, nē, sapēc, viņš jau pieskaņojās. Jā, jā. Jā. Bet, nu, it kā viņš iet uz Bayern Lewandowski vietā, un Lewandowski, it kā, saskaņojas ar Barcelonu, bet tur arī finansiālas lietas, kas vēl jākārto. Tā kā, nu, es tikai vienu jautājumu uzdot, nu, vai tiešām visi mūsu sportisti arī Latvijas, ja uztaisīt balsojumu, arī rīkotos tāpat? Pajautāsim. viņi jau var iespaidoties, nu, mēs varam palīdzēt Latvijas sportistiem. Jā, jā. Nu, mēs vienkārši tautas naglā uzdodam. Jā, un lai viņi arī reaģē. Un pēc tam reaģē. Kur vēl ērtāk un labāk? Iepazīstu leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Nepareizā nagla, vecais labais zēns, kuru daudzi pēra nolika un vispārējo, kas ir sastrādājis daudz labas lietas un reāli atnes, viskur atnes šo sezonu. Benzemā dabūja tiesas spriedumu. Jā, nu viņš ir tiesāts, viņam ir nosacīts sots. Viens gadi, gads. Un 75 tūkstoši, bet viņš, interesanti tas, ka viņam bija apelācija, viņš atteicās no viņas. Viņš, nu, kāpēc? Nu, tas, mēs runājam par to Valbo Ēnes, to... To gājienu, kurā viņi tur izmantoja video savos kaut kādos nolūkos ar seksuālu novirzi un tālāk. Tā kā, nu, tur tiesa lieta, gāja 5 gadi, izlasē viņš pasaules čempionu nedabūja daļa tā. Nu, vispār viņam, man likās, ka viņa karjera bija beigusies. Būs beigusies, jā. Izstāsts, ka viņam tas raksturs viņš stingrs. Viņš reālā, un šobrīd viņš ir galvenais kandidāts uz zelta bumbu. Jā. Un Lionels Messi pat ir pateicis, ka viņam jādod. Ka viņam jādod, un viņš bija ļoti priecīgs, bet, nu, tagad ir jautājums, nu. Vai krimināliem sodāmiem sportistiem var dot labāk spēlēt? Vai UEFA šo apstākli ņems vērā vai neņems? Ja? Nu, kā tu domā? Es domāju, ka kaut kā jau izlīfrēsies un iedos viņiem to būmu. Iedos, jā. Lai gan, zinot UEFA, var... tur to šķūni... Nu, mēs jau arī kā tur atpirkās pa nodokļiem. Savu jā, jā, jā. Jā, es domāju, Ronaldo bija problēmas, Mourinho visiem bija problēmas, bet... Kuram Latvijā nav bija problēma. Tur bija kaut kur sastāvs pat uzlikts visiem cietumniekiem, kam ir sodīt. Tur tas sastāvs bija diezgan interesants. Jā. 11-nieks, tā kā. Ok. Tenku nagla. Tenku nagla. Piqué. Krāk. Shakiru. Nu, visi waki, viņi, waki, ir waki. Viņi ir izšķīrušies un oficiāli jau paziņoja Shakira. Viņi kaut nebija precējušies. Viņi bija dzīvojuši kopā, viņam divi bērni. Bet interesantais tas, kad viņš pārgulēs ar šī Gavi. Mamu? Es, jā, mamu. Es domāju, zin kā tur Gavi mās vai ko, izrādās ar mamu. Jā, un, nu, pieredzējušāk. Un mēs vēl nākšā nagalā runāsim vēl. Tad
Izrādās, jā, ka viņa attiecības bija sabrukušas, bet nu, mēs nevaram pieminēt, nepieminēt šādu divu slavenību, nu, kur visu Spāniju burbuļo, diezgan jā. Smagi, tur, man liekas, dzeltenā vienkārši tur. Atgādinām, ka šis nav dzeltenis. Un zin, kas ir interesanti, mēs pārēsim nākšās nākals, tad tavs mīļākās, jā. Un tad viena meitene izstāstīs, ko viņa īsti domā pa pikē. Jā. Un tā mēs esam nonākuši pie seksīgās naglas, Miss Bum Bum. Zin, kas bija Miss Bum Bum, atceries? Tā bija tā, ka mēs ir tā pakaļ lielā bija. Tā ir tā. Suzi Cortēza. Nu, vot, šī meitene izrādās, arī ir pārgulējis ar pikē. Jā. Un viņa teica tā, es ļoti... Labi, pastāstīt. Es domāju, ka kurš katrs gribētu pārgulēt ar šitādu, ne, Andri? Nevis, kurš katrs? Nevajag tā teikt, kurš katrs? Visi. Visi, ok. Zili arī? Tu nesaki visi. Tad kurš katrs labāk? Jā. Labāk, klausās. Vai ne katrs? Tas ir ļoti vienkārši. Viņa teica, es ļoti mīlu Shakiru, un es negribu viņu sāpināt. Bet tagad, kā viņi tagad ir izšķīrušies... Es varu to teikt. Es tagad izstāstīšu par pikē visu. Nu, par un, ko par viens nāks mēs gaidām. Miss Bum Bum stāstīs par pikē. Miss Bum Bum ir viņa sēniknējums? Nu jā, redz, baigi interesanti bija, kāda viņa, nu, kā, ko viņa bišķi pastāstīja. Viņa pateica tā, nu, ka viņam visu, nu, ka viņa Brazīlija, vai jā. Viņa Dienvidu Amerikā kaut kur dzīvē. Es taču Brazīliju vai Argentīnu, es nezinu. Jā. Taču, man liekas, ka Brazīliju vai Argentīnu nezinu. Nu, ot, un viņa tagad aizbrauc uz turienu, un viņš saka, nu, kad tu brauks atpakaļ? Nu, mēs tev gaidām, nu, kad tu brauks uz to Eiropu atpakaļ, un, viņš saka, man jau ir Messi krēkals, un tad viņš visu laiku čakarē, ķipa, nu, man jau tas Messi vairāk patīk, nu, un, bet viņš visu laiku tikai kancit, kancit, tā kā es domāju, viņš beigās piebeidz viņu, ja, tā kā. Ok. Nu, smuka meitene, ja? Jā, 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 valdi, nekādu. Paldies, Rikard, pa bildēm. Nav nekas īpaši, tās trīs, tās bija ļoti labi. Tautas nagla. Tautas nagla, kurā mums bija... Jautājums sekojuši. Krievu sporta propagandons. Propagandons. Guberņevs pateica, ka bez obi Vašingtons komandas nosaukums būtu nabagi. Vašingtons nabagi. Nabagi, jā. Vašingtons nabagi. Kādiem krievu klubiem jūs iedot savus nosaukumus? Nu, tad daudz solūšu jautājums jau uzreiz sākot. Patek, jā? Jā. Paskatīsimies, kas ir labākie. Čerepovecas. Černožopi. Černožopci. Šitais labi, ļoti labi. Elvis Brown saka Maskava, Svaņas un Minskas Sašas. Nu, tas tā atbilst. Nu, tas jā, jā, jā. Jā, nav slikt, nav slikt. Tā, kas mums vēl ir? Ģirds Pomers, Sankt Pēterburgas sosiskā. Sosiskā. Nu, tā jau viņa sauk, tā jau viņa sauk. Jā, jā, bet tas ir ļoti, Ģirds Pomers ļoti labi, pasties, 5 laika. Sosiskā. Jā. O, šitas desmit. Kokakušķi Čehovas. Atmaroski. Tie bija Atmaroski, atceries? Jā, jā, kalvās, jā, jā, jā. Tad futbolklubs Maskavas Vesjolija. Ģibili. Džudo klubs Kojlo. Orientēšanas klubs. Gdje vodka. Malāds, mistars futbols. Ļoti labi. Tas ir vienmēr. Man pats, Vesjolija Ģibili. Tas ir tik forši. Tā, tas ir viss, jā. Ok, nu kuram tu ņem futbolu, es ņemšu to... Jā, labi, es futbolu. Man bija pomers, jā? Jā, mistram futbolam, jā, tas bija ļoti labs, jā, mistrs futbols. Šodien Latvijas izlasē aizvadīja treniņu spēli ar Maskovski Vesjolija Ģibili un pārnēc no šeņas sagrām. Ok, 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 mistrs futbols. Stāsti, mistrs... Šitas baigi labi. Mistrs futbols mums vienmēr viens no... atjautīgākajiem cilvēkiem. Jā, mēs vēlamies jums atgādināt, ka arī nākamā nedēļa mēs būsim kopā ar jums. Vēl ne. Būsim, jā. Mums, vēl mēs tādējām līdz jūlī gandrīz beigām. Jā, jā, jā. Un tad mēs un uz mēnesi jūs pametīsim. Jā, un iespējams ar visādām interesantām lietām atgriezīsimies. Jā. Par to kaut kad stipri vēlāk. Čau, tiekamies vecāču publiskajā pludmalē. Pie nudistiem? Publiskajā. Čau. Publiskais no nudiskais. Savarbībā ar William Hill.